Ah, cik labi darbiņš padarīts, un tagad mēs varam vienkārši izbaudīt laiku un uzspēlēt video spēles. Ah, jā, bet mums ir tikai abolīši. Tāpēc ļaujiet man iepazīstināt jūs ar šo mazulīti. Rihards, tehniķis. Un vislabākais vēl pie tam. Tā, mīļie skatītāji un skatītājs, ļaujiet man iepazīstināt jūs ar Asus gaming notebooku no Republic of Gamers GL703G The Strix Edition. Kad beidzot tajā pasaules galā, tie cilvēki iemācīsies normāli nosaukt savus komps, tā lai es varu atcerēties, kā viņus nosaukt. Bet tas ir piedodams, jo šis 144 Hz refresh rate monitors ir vienkārši burvīgs. Bet kāpēc tieši mēs, kā aboliši cilvēki, izvēlējāmies šo kompi, nevis, piemēram, tur MSI, kurš ar līdzīgu konfigurāciju būtu mums sanāca lētāk, vai tā pašā gadījumā Razer vai Alienware? Un atbilde ir diezgan vienkārša, jo pirmkārt, man kā dizainerim, tas ir izskats. Jo man liekas, ka visi tie gaming kompi, kas ir pieejami tirgu, ir vienkārši pārdizainēti. To, ka to dizaineri bērnībā būtu skatījušies tikai sci-fi films, pieņemsim Predatori pret citplanētiešiem, jo visi tie kompi izstās tādi, ka tu varētu viņus paņemt rokās, aizbraukt tur uz citu planētu un vienkārši viņu iznīcināt. Šajā gadījumā izskatās to, ka Asus dizaineri ir piegājuši tajā lietai drusmaigāk un pateikuši, moši nespārspīlējam ar to dizainu, tā lai arī čels ancūgā viņi var atvērt vaļā un neizskatīties pēc 14-gadīga bērna. Un tāpēc man patīk šitā notebook virsma, kas ir tāda kā metāla matāta virsma, un kas arī neatstāja nekādus pirkstu nospiedumus. Un iekšpus tikmēr, kamēr izskatās, ka tā būtu taisīta no karbona, diemžēl tā nav, jo kad mēs uzliekam svaru tastūrā, mēs redzam, ka tā jau sāk ielocīties. Bet tas nekas, jo braucot ar pirkstiņu par šo tekstūru, sajūtas ir lieliskas. Ar input un output Asus arī nav žālojušies, un šo kompi var diezgan profesionāli izmantot, jo mums ir gan viens SD karšu lasītājs, mini display ports, kā arī HDMI, un tam sēko 4 USB 3 caurumi, viens USB-C, austiņu mikrofonu savienotais jacks un LAN kabeļu IA, kā jau gaming kompim tas pienākās, un tas arī nozīmē to, ka mēs to varam pievienot normālam serverim un ar diezgan lieliem ātrumiem pārsūtīt failus. Un pēc šīs specifikācijas šim kompim vajadzētu būt iespējai ņemt pretī vismaz 3 ekrāns, kas no maniem jau ir īkšķs uz augšu. Tad, pagriežot to apkārt, mēs redzam to, ka mums ir diezgan labs upgradeability iespējas. Varam upgradeot gan SSD, nomainīt esošo cieto disku pret vēl vienu SSD un, protams, pielikt klāt vēl RAM atmiņas. Bet šajās rokās šis komps ir aprīkots mums ar 16 GB RAM, Intel Core i7-8750H hexacore, 1 TB cietais disks plus priekšoperatājas sistēmas 256 SSD un mūsu gadījumā NVIDIA GeForce 1060 6 GB grafiskā atmiņa. Tāpēc par jaudu es uzskatu, mums kādu laiku nav ko uztraukties, jo kā apgalvo Asus, šis komps ir arī VR ready, bet mums nav īsts VRs. Bet es ceru, ar laiku mēs iegādāsimies vai no Oculus vai HTV Vive, lai varētu notestēt arī tā VR spējas. Ieslēdzot kompu, mums uzreiz ar RGB gaismu ieslēdzās ROP logo, un tas turpinās mums viss caur tastūrai. Pats personīgi nekad neesmu bijis liels fans, kad ir backlit keyboardi, it sevišķi, ja tie ir RGB, bet palietojot šo kompu jau pāris nedēļas, ir diezgan stilīgi. It īpaši man patīk to, ka ir izcelt VASD taustiņi. Tastūras rakstīšanas sajūtas arī diezgan tīri ok. Atgādina man vecos MacBooks, kam arī bija tikpat mīksti taustiņi. Tāpēc nav problēmas pierast pie šīs tastūras rakstīt ātri un kvalitīvi. Izkārtojums mums taustiņiem arī ir diezgan tīri ok. Ļoti vienkārši var atrast mūsu 4 bultiņas, bet viena lieta, kas man nepatīk šitiem keyboardam, ir šī spējas spoga. Jo tāds sajūta, tas čels, kas ir veidojis moldus šitam kompim, ir vienkārši taisījis šo taustiņu gājis, ap či, un tad, jāturpina. Jo, kad spēlē spēles, man patīk to, ka tas taustiņš ir lielāks un es ar savu īšķiņu vienkārši šķaidīju. Bet tā kā rakstot, es spiešu spēju spogu pārstarā savu labo īšķi, es bieži trāpu pa korpusu, nevis par taustiņu. Un, ja mēs runājam par taustiņiem, mēs, protams, nevaram aizmirst par navigāciju. Jeb šajā gadījumā par iebūvēto trackpad. Es nekad neesmu bijis liels Windows trackpad fans. Es uzskatu, ka Apple ir uzstādījis tādu laktiņu, kuru, nu, ir diezgan grūti pārspēt. Bet šajā gadījumā es esmu diezgan pārsteigts, jo virsme ir gluda, sajūts priekš pirkstu
pirkstiem ir lieliskas, atbalsta multitouch un abas peles podziņas apakšā klikšanās diezgan patīkami. Bet šis ir gaming PCs un ar trackpadu spēles īsti nevar paspēlēt, tāpēc Asus arī ir padomājis par to, ka kastē ir jāieliek viena pelīte. Varbūt pelīte nav tik krūt kā Logitech MX sērijas pelītes, bet pelīte ir pietiekama ēta ar diezgan jauku klikšķi un, protams, tai arī ir RGB lightings ar logo. Tāpēc izbaudīt spēles ar šo pelīti ar nebūs nekādas problēmas. Un man ir vēl viena dizainiska lieta, kas man patīk šim kompim, un tās ir šīs te LED gaismiņas ar indikatoriem, kurus mēs redzam tad, kad komps ir vaļā. Un pat tad, kad mums komps ir aizvērts ciet. Tas ir ļoti mazs sīkums, bet patīkams gan. Bet tad par pašu softu, ko Asus dod līdz šiem kompim. Mums ir AuraSync RGB, kas ļauj mūsu tastūru izgaismot četrās dažādās zonās, kas priekš manis ir okei, bet es zinu cilvēku, kas, protams, novērtā to, ja katru taustiņu mēs varētu izgaismot. Bet nevajag jau paspīlēt. Protams, tas nebūtu Windows dators, ja tam līdzi nenāktu visādas muļķības, kā pieņemsim McAfee un tā tālāk. Bet es uzskatu, šī laptopa īpašnieki novērtē to, ka pogas attālumā mēs varam tikt iekšā iekš gaming center. Kur tad mēs varam apskatīties, cik ļoti mums ir uzkars komps un cik megahertz izmanto mūsu grafiskā karta. Kā arī varam izveidot dažādu iestatījumu profils, kontrolēt mūsu ventilators, kā arī izvēlēties mums vajadzīgo apgaismojumu tam, ka mēs gribam izmantot mūsu datoru. Un arī ir shortcuts priekš XSplit Gamecaster. Protams, licence ir jāpērk, bet es domāju, ka ar OBS šito arī var savienot. Bet webkameras neieteikti izmantot priekš streamošanas, jo šādi viņi izklausās un man liekas, tas nav pietiekami priekš Twitch un YouTube. Bet atgriežamies atpakaļ pie šī brīnišķīgā ekrāna. 144 Hz refresh rates, 17,3 colis Full HD, 1920x1080 matēts ekrāns ar G-Sync opciju, jeb normālā cilvēka valodā. Ej tu nost, cik labi šis ekrāns izskatās, kaut vai tas nav retina un tam nav touchscreens. Un ko tad tas īsti nozīmē priekš videospēlē? Jo, ja tu pēc gaming PC, tad ir jāapstāst, cik labi tad viņš var pavilt tās spēles. Jo kurš muļķis pēr gaming PC priekš video editing vai priekš Netflix un chill? Izmēģinot Tomb Raider uz Ultimate iestatījumiem, es vidēji dabūju 30 līdz 35 frames sekundē. Tas nozīmē, tie, kas kapā Fortnite tur uz Epic iestatījumiem, vēs var dabūt visu savus 100 kadrus sekundē. Un vispār nevajadzētu būt problēmām izbaudīt AAA spēles uz baudāmas kvalitātes. Jo pat tad, kad es veicu stress testu šim kompim, ne reizi man likās, ka uz tā varētu uzcept olas, kā tas dažreiz notiek ar manu MacBook. Bet tas, protams, ir pateicoties abiem ventilatoriem, kam ir lieliski cooling sistēma no augšas un no aizmugurs. Un tas nāk ar vienu cenu. Ja kompim ir divi ventilatori, tas nozīmē, ka tos dzirdēt var diezgan labi. Protams, ja var nav tik skaļ, ja tu klausies mūziku vai spēlē spēli uz austiņām, tad tu tāpatās viņas nedzirdi. Un runājot par mūziku, šim kompim arī nav problēmas, jo tam tumbiņas ir katrā sānā, kas dzen skaņu uz malām. Kas nozīmē, ja tu paņem šo kompu līdz pie savas draudzenes, lai nosatītos kādu filmu, tad jūs droši var taisīt popcorn, jo filmu dzirdēsiet. Bet neaizmirst līdz paņemt barošanas bloku, jo diemžēl viens mīnus šim kompim tā ir baterija. Baterija man pagaidām tur no 2 līdz 3 stundām, protams, ir atkarīgs, ko es tā daru. Gamings 2 stundas, parasti brauzošana var izvilkt pat 3,5. Spēlēt video spēles baterijas vispār ir stulba ideja. Un atcerēsimies to, ka mums ir G-Sync opcija, lai mūsu ekrāns būtu vienkārši seksīgs. Tā kā jāupurē ir kaut kas. Par cik tad nāk šis te notebooks? Un cena ir diezgan paliela. Protams, viss ir atkarīgs no tavas komplektācijas. Šie modeļi var maksāt no 1200 līdz pat 2000 eiro. Bet tie, kas vienmēr ir ceļā, piemēram tā kā es, un grib piedzīvot normālu PC gaming experience vai vispār tikt vaļā no sava lielā desktop datora, tad es uzskatu, ka šis 2,8 kg smagais laptops ir ļoti labi izvēle, jo atcerēsimies, var pieslēgt vismaz 3 dažādas monitorus. Tā ka es dodu Asusam par šo kompīti īkšķu zaukšu. Un kas var zināt, bet varbūt ar laiku, vai no mūsu streamos vai video, varēsiet piedzīvot drusku vairāk gaming materiālu no mums un no Asusa. Tā kā es ceru, ka tev patīk šis video un te jau tiksimies līdz nākamajai reizei. Paldies!